Re! Viss ēters ir te! 30. decembris būs pēdējā darba diena divām ilgadējām Jūrmalas muzeja filiāļu darbiniecēm. Aspāzijas mājas vadītājai Ārijai Vanagai un Bulduru izstāžnām vadītājai Agnesei Bulei. Jūrmalas domē lēmumu skaidro ar centralizētām pārvaldības sistēmas izmaiņām visā pašvaldībā. Turpmāk Aspāzijas māju un Bulduru izstāžnām darbību centralizēt uzraudzīs Jūrmalas pilsētas muzejs, kur pārziņā ir arī Brīvdabas muzeja filiāli un Ķemeru ūdens torņa ekspozīcija. Jāpārskata veicamās funkcijas, lai nodrošinātu visās šajās vietās līdzvērtīgu, strateģiski izplānotu darbību. Varbūt no vienas puses samazinot administratīvos izdevumus, un no otras puses rūpējoties par piedāvājumu tādu kopīgu elpu, lai pilsētā muzejs funkcionētu kā vienots organisms. Mēs ļoti lepojamies ar šīm te darbiniecēm, un nekādā gadījumā tas nav viegls, ātrs un nepārdomāts lēmums. Aspazijas māja šogad atzīmēs 25 gadu jubileju, un protams, ka tās ilgadēja vadītāja Ārijai Vanagai rūp muzeja nākotne. Man nav saprotams, kāpēc nenotiek nekāda apspriešana, jo nenotiek arī nekādu priekšmetu nodošana, un galvenais, ka nav pēctecības. Ja, tas ir vistrakākais, kas mani satrauc. Diemžēl muzeju vadīt attālināti nav iespējams, un ir sevišķi, kur ir tūkstošiem muzeju priekšmetu un arī apmeklētāji. Ja. Bez tiešās saiknes nebūtu nekas. Bulduru izstāžnams Jūrmalas pilsētas muzeja saimniecībai pievienojās 2018. gadā. Māksliniece Agnese Bule par dažādām akcijām un mākslas izstādēm šeit rūpējas gandrīz 10 gadus. Ja Jūrmalas doma saka, ka viņi grib ietaupīt, viņi principā, nu, es nezinu, ko viņi ietaupīs, bet nekas tāds ar tādu naudu, kā šeit tika dota, tāds rezultāts nav iespējams, ja nav brīvprātīgā sektora, ko es 10 gadu laikā diezgan, nu, tā kā piesaistīju un mēģināju ar viņiem sadarboties. Tā bumbiņa šobrīd ir muzeja centrāla aparāta pusē un arī kultūras nodaļas kā pāraugošās institūcijas, lai mēs atrastu vislabāko mehānismu, kā nodrošināt kvalitatīvu namu darbību šajos pandēmijas apstākļos. Pēc iecerētās reformas Aspāzijas mājā strādās apmeklētāja centra speciālists un izglītojošo darbu vadītājs, bet Bulduru izstāžnamā paliks eksponātu uzraugs un izstāžu kurators. Abās filiālēs darbu saglabās arī divas apkopējas un divi sētnieki. Līga Gaigala un Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.